zilās līnijas. Jā, un Rīpa jau paprats Levu. Nu, labi, paspējām nocīnīt svārtu piešām metiens, un Holts ar kāju sargā, cik Rīpa tur ļoti bīstam piespēju, turpat tū vārtiem atradās, varam skriet pretbrukumā. Tur arī pēršķiet, jā, Mārtiņš Kārs jums cīnījās. Nedrīkstēs. Sprukts. Tagad drīkst. Pats. Pēdējās minūtēs. Nu, viennozīmīgi vētraināk uzbrukuma mūsu komandai. Un tagad mēties ir pārtojas. Fantastiski. Nevarēja redzēt, vai pieskārās rīpēt uzbrucējs pašās beigās vai ne, bet katrā ziņā rezultāts ir atklāts. Vienamies vēlreiz. Nē, viņš pats ir izdarīja metienu. Viņš pats ir izdarīja metienu. Miķels nebija spēcīgs, bet viltīgs metiens. Tālu ne tika pareizāk nekur tū mūsu vārtiem un tagad 2-1. Piespēle Lundbergs neizdevās uztvērt šo piespēli. Nu atpakaļ Lieminens. Piespēle aiz muguras. Skatāmies vēlreiz. Noguldīti vārtsargs aizsargs. Tur arī Naķis. Uzvaliņš jau steidzās, nu nepamanīja acīm redzot viņu Lundbergs. Jāuzvar iepatienā. Frederiks Svargs to izdara. Un pēdējās sekundes vairākumā reizes vārti, bet šķiet bija svilpa pirms tām. Nē, bija svilpa pirms tām, tieši tā. Bet ļoti labs šķēlies pa vārtiem tiešām. Grūti pateikt, kāpēc atskanēja svilpe. Svilpa arī skatītāji. Un neskaitās tiesneš vārdi, ka neskaitās vārtu gums. Bet Ozoliņš, kā jau komandas kapteins, aizbrauc noskaidrot, kas par iemeslu, kāpēc atskanēja svilpe. Viņš viss slidojam prom, Saņas Ozoliņš visas izkomandē, gan savējos, gan Lev hokeistas. Šit vārtsargam uzgrūdās, ir grūti pateikt, tur būtu cenies bija vārtu priekšā. Nebija tur. Var būt vārtsarga laukumā bija. Skatāmies vēlreiz. Nē, nebija tur. Vārtsarga laukumā noteikti nebija. Nebija neviens tur vārtsarga laukumā. Vēlreiz piespēlu meties no vārtu priekšā, sākot vēl vien piespēlu meties vārti! 10 sekundes līdz trešdaļas beigām Sanis Ozoliņš šķiet. Skatāmies vēlreiz. Nieminens. Lundbergs un Ozoliņš. Ļoti labi saspēle, arī kopējs visi maiņas darbs. Visi augstasinīgi nospēlē, visi trīs. Tagad jau Mikuš ar Rīpu dodas uzbrukumā paprats Levu. Mikuš laužās vārdu priekšmeties Rīpu vārtos, diemžēl, bet rezultāts jau ir 1-2 spēles, šķiet otrā minūte tik tagad sākās. Un skatāmies, nu, ļoti strauji viņš devās uz vārtiem, tika garām Ozoliņam, nepaspēja palīgā Sanda partneris. Šajā gadījumā tas bija Cibuļskis. Skarsamam, diemžēl, iegūt Ripa Holts. Ripa priekšā atcerās redzīt to tālāk, veiksmīgi. Ārā, lai tie vārti ir tukši. 10 sekundes jau paliek. Nu, nav jāmēģina mēs šādā situācijā vārtos, vienkārši gaidam Ripa tālāk. Tagad ļoti uzmanīgi vidus zonā jānospēlē uz savas zilās līnijas. Nu, skaidrs, ka būs kaut kas tam līdzīgs. Un trešā noslēgsies, spēle arī beigusies. Izturējām šo skaitlisko mazākumu. Patiesībā nedevām nevienu reālu iespēju, lai hokejistiem izlīdzinātu rezultātu. Nevienu. Bija pārsraidījumu vārtu virzienā, bet tas arī viss. Nu, Sigalē izdarīja vienīgi šādu bīstamāko metienu pa vārtiem. Tas arī bija pāri. Nu, labi nospēlējām līdz beigām. Nu, jācer, ka izdosies arī Mīnskai atņemt 3 punktus jau pēc divām dienām ceturtdienu izbraukumā. Jā, Roliks apsveica un noteikti kaut ko labu vēlējies. Un par to pārliecināts arī mūsu komandas galvenajiem treneriem.